cienījamie klātesošie un cienījamie skatītāji. Un es domāju, jāsaka, cienījamie domu biedri vai ne, un draugi, tiešām tas ir, nu, jūtos kā svētkos, pareizi, ja jau ir jau arī svētki, mums jau arī drusku ir jāpasvin tas. Un, saprotiet, un tik daudz tomēr, kas ir noticis, pareizi, tik daudz darba ir izdarīts, tā tieši tā, kā Purgāles kundze teica. Nu, mums ir daudz, kas priekšā, ja, bet, nu, ir daudz, kas arī uz sirds, ja, un gribas drusku padalīties, vai ne, teiksim, par šo te kopējo noskaņojumu, un tā, es domāju, ka man ir 30 minūtes, un es centīšos viņās pilnīgi precīzi iekļauties, lūk. Nu, arī, jā, tas jautājums par, kāpēc tas vispār, nu, viss notiek, ja, vai es varēju iedomāties, ka mūsu kaut vai advokātu birojā, nu tāds, nu vidēji liels birojs, ja, ka tagad būs jau ilgtspējas praksi, vai ne, ar kādiem 5-6 cilvēkiem jau, ja, vai pirms 5 gadiem tas vispār, nu, būtu bijis iedomājams, nu nē, un es domāju arī jūsu uzņēmumos, ja, šie te ilgtspējas vadītāji, līderi, vai ne, Vai Latvijas Banka arī pirms 5 gadiem publicēja ar to, ka ilgtspējas lietas ir jūsu uzraudzības prioritātes? Arī ne, bet tagad tas notiek. Proti, es domāju, laiki mainās un mēs maināmies tiem laikiem līdzi. Nu, pasauli un visi kļūst karstāks, vai ne? Tas ir objektīvi. Ne, lieli zaudējumi rodas biznesiem. Nu, no, ja mēs pastāmies, 0,06 grādu pieaugums un milzīgi zaudējumi. Kā nu kurš to rēķina? Bet, kolēģi, mēs, es domāju, tā ir tā transformācija, kurā mēs šobrīd esam, un tā ir gan paradigmas maiņa, gan neatgriezeniskas izmaiņas. Un tāpēc man ir arī milzīgs, es domāju, nu, respekts pret klātesošiem, pret Latvijas Banku, ka jūs tas transformācijas priekšgalā esat savā ziņā, un šis pasākums to pierāda. Ja? Un jūs katrs viens esat, nu, tās transformācijas, nu, vēstnieki. Tāpēc tas ir ļoti būtiski, un, nu, drusku gribas arī parunāt par tādiem novērojumiem. Bet kāpēc es tāds, man tāds mas, man bija, nu, es esmu ļoti pagodināts te būt, man šķiet, ka tas ir lielā mērā pateicoties vienam pētījumam, ko mums bija izdevies uztaisīt pusotru gadu, ja? Mēs strādājām pie tāda projekta, kas ir Eiropas Savienības taksonomijas ieviešana Igaunijā un Latvijā, ja? Iedomājieties, Latvijas konsorcijām tomēr bija iespējas arī vinnēt tenderi Igaunijā, ja? Un ziniet, un, lai gan sākumā mums tur bija mazliet, zin kā Latvija, Igaunija un tā viss pārējais, bet tomēr pieņēma, saprotiet, ja? Un manuprāt ir sagatavot jēgpilnas rekomendācijas, ja? Kā varbūt šo te, nu, Eiropas Savienības zaļo, ilgtspējīgo aktivitāšu klasifikatoru un visu to domāšanu integrēt, ja, mūsu biznesā ar metodoloģisku atbalstu uzņēmumiem, ar to, ka, nu, arī valstī ir jāpiedalās, vai ne, datu kvalitātes radīšanā, ja, lai mēs varam šos datus iegūt, lai mēs varam pareizi viņus mērīt izglītībā un tā tālāk. Bet ko mēs arī vēl novērojām? Mēs veicām arī, nu, visādas aptaujas, ja? Un kas mūs pārsteidz? No vienas puses šķiet, nu, zin kā, ir jau arī skepse pareizi par to, nu, par to, par vispār tām ilgtspējas lietām, un griķi ir kļūst dārgāk un vispārējais, ja? Bet tajā pašā laikā mūs pašas pārsteidz tie rezultāti, ka ļoti daudz no privātajiem investoriem, protams, ir tie, ko mēs, nu, aptaujājām, ja, bet tas bija visiem iespēja piedalīties, nu, gan nu, centrālajos portālos bija šīs aptaujas ievietotas, ja, dienas biznesa un tur investoru klubs un die un citi, un Igaunijā arī PAEFs, un saprotiet, ko tas liecina investori, ja, nu, viņi identificējas ar šo tēmu. Un 83% no personām, kuras ir gatavas un grib investēt, teica, ka viņiem interesē un ir ļoti nozīmīgi šie ilgtspējas jautājumi. Un arī tikpat 83% uzskata, ka finanšu nozarei ir jāveicina ilgtspēja. Protams, varētu teikt, ka tie aptaujās piedalījās tikai tie, kas gribēja viņās piedalīties, vai ne?
Un arī varbūt varētu teikt, man tāda asociācija izveidojās, jūs daudz, es domāju, katrs viens apmeklējot festivālu lampu, droši vien sarunu festivālu. Ja? Ja sarunu festivāls lampa auditorijai uzdot ievēlēt Latvijas parlamentu, es domāju, tur būtu fantastiski rezultāti. Un man šķiet, ka arī jūsu, varbūt, ja mēs šeit to aptauju uztaisītu, tie būtu vēl labāk, kā, nu, kā varbūt šeit ir rādīt. Tajā pašā laikā. Tas, ko mēs esam ar pārliecību, var teikt, novērojuši ne tikai aptaujās, bet arī nesenais viens publiskais piedāvājums. Tad, kad uzņēmums reāli brauc ja, un stāsta par savu, nu, saka, iegādājieties mūsu akcijas, re, kur ir mūsu biznesa case un tā tālāk. Tajā pašā Igaunijā, jūs ziniet, 3/4 no jautājumiem, ko uzdeva šie investori, bija saistībā ar ilgtspēju. Un ne tik daudz ar tiešo biznesa modeli, bet tieši saistībā ar ilgtspēju. Tā kā to var novērot praksē un realitātē. Par uzņēmumiem un finanšu tirgus dalībniekiem. Nu, ap 14% atzinās vai konstatē, ka viņi ir pilnībā integrējuši ESG kritērijus lēmumu pieņemšanas procesos. Es domāju, tas arī ir pareizs, nu tāds, nav tad, saucamā, es nezinu, kurš no jums var pateikt, kad ir pilnīga jau gatavība, vai ne? Tas viss ir transformācija, tas viss, mēs visi esam ceļā, bet mēs esam uz to ceļā un tā izmaiņa ir neatgriezeniski. Tas ir tas, ko mēs esam 1,5 gada laikā arī novērojuši un secinājuši saistībā ar šo projektu. Un tā vienkārši sakot. Es arī savā prezentācijā drusku gribu iziet nu, cauri tam basicam, jā, pamatsoļiem, kas ir nu, attieksmes pamatsoļi, jo es esmu dejotājs, jā, un viss sākas ar kvadrātiņu. Jā. Nu, tas ir, ja mēs valsts dejojam vai ko, un vīns valsts nozīmē to pašu kvadrātiņu vienkārši griežoties taisīt. Tā kā tas bija 15 sekundēs, kā vīns valsts dejot, bet tas viss ir tikai sākas ar to pašu kvadrātiņu. Ja? Un pats kvadrātiņš, pats basics, ja, ir attieksme. Pareizi, ja? Un šeit jūs visi esat nu, tie biznesa vadoņi, ja? Biznesa vadītāji. Man vienā seminārā arī prasīja, nu, Māra, tu tur gudri runā visu tās procedūras un vispārējais, ko, nu, kā tad mēs tieši varam pavilkt mūsu uzņēmumu, mūsu darbiniekus, mūsu iesaistītos, lai viņi nu, to reāli izlasa, lai viņi to reāli saprot, lai viņi to reāli izpilda. Nu, kā jums šķiet, kā tad, ko tad īsti ir jādara? Man ir tikai arī viena bāzes atbilde, tas ir tonis no augšas, ja? Tā ir šī te vadības attieksme, nevis pēc burta, bet pēc būtības un pilnīgi reāla vadības izpratne, pareizi, ja? Par šo te uzticības pienākumu, par šo te fiduciāro pienākumu, es esmu jurists, man bišķi jāpasaka arī tādi tie termini, ja? Par šo te, lūk, un tas maina visu. Ja, kolēģi, es arī, tas skan vienkārši, ja, bet tas ir pamats. Lūk, nu, tāds novērojums. Ja. Un arī, es arī, zin kā, tajā transformācijā pirms 10 gadiem es, un universitātēs mums mācīja savulaik, zin kā, nu, padomas loma, vai ne, padoma pārstāv, nu, akcionārs sapulču starplaikos, un tad loģiski bija tā doma, nu, ka, piemēram, padoma, nu, kā interesēs strādā, nu, loģiski, ka tikai akcionārie jau viņi tās akcionāri interesēs pārstāv, vai ne, un tas bija pilnīgi, tā bija pareiza atbilde, un citas atbildes, nu, universitātē, nu, nebūtu citas pareizas atbildes. Vai tā joprojām ir pareizā atbilde, Andri, ko mēs sakam, nav pareizā vairs atbilde, jūs saprotiet, likums tehniski nav mainījies, bet atbilde ir mainījusies dēļ transformācijas, vai ne? Tagad, nu, kā tad interesēs īsti strādā valde, ja? Padome, akcionāri, kas ir tas labuma guvējs? Es speciāli neieliku varbūt nu, to tiešu atbildi, nu, kas tad ir tas labuma guvējs, vai ne? Vai tas ir konkrēts akcionārs, vai tas ir kaut kāds interešu kopums, vai tā ir tā sabiedrības, varbūt, interese, ja? Un iesaistīt to pušu interese. Nu, uz to tas viss ir transformējies, vai ne? Šīta interese vai šīta darbs sabiedrības labā.
Un no tās korporatīvās pārvaldības viedokļa ļoti prieks redzēt, ka arī šeit klātesošie, kāpēc mums arī ir tik būtiski uzlabojusies valsts, un es tiešām gribu teikt pašvaldību, kapitāla sabiedrība, arī pārvaldība. Tieši tāpēc, ka es šeit redzu daudzus no klātesošiem, arī no privātās sektora valdēs un padomēs, tas ir vai ne, ir nodrošināta šīta, manuprāt, šīta vadības transformācija, tas tons no augšas. Un tādā veidā veidojas korporatīvā pārvaldība, kura tik tiešām arī, ja mēs runājam par ilgtspēju, ja, ir spējīga integrēt uzņēmuma ikdienas darbā, ikdienas DNS-ā, īstermiņa, vidēja termiņa, ilgtermiņa stratēģijās šo te jauno domāšanu, ja, attiecībā par to, kā izprast un ieviest ieguldītāju kreditoru un citu interesēto personu vēlmes, un tas ir tagad ir viss neatkarīgi no tā, vai tās ir izteikti finansiāli nozīmīgas. Un tā ir milzīga, manuprāt, arī transformatīva izmaiņa, kas šobrīd notiek, un arī šeit ir komerclikuma darba grupas vadoņi, un tā, ja, redziet, kas līdz šim bija uzņēmējdarbība, ir sistemātiska komerciālā darbība ar nolūku gūt ko? Peļņu, ja, atkal, hrestomātiska, klasiska definīcija. Tomēr šeit, atkal, kur ir tā fundamentālā transformatīvā izmaiņa, tā paradigmas maiņa, kad šobrīd peļņa paliek, ja, bet mums veidojas arī šie te nefinanšu, ja, ilgtspējīgie mērķi, kas nenozīmē, ka tā ir, viņa nav jau tā, ka tas ir biznes un nebiznes, pareizi, bet tagad tas viss apvienojas un tas kļūst par biznesu. Finanšu, tiešie peļņas mērķi, ja, un ilgtspējas attīstības mērķi. Un tas ir tas veids, ja, kā valde, padome, akcionāri, bet katrs viens darbinieks viņu iedvesmots, ja, tad faktiski izpilda to fiduciāro jeb uzticības pienākumu attiecībā pret sabiedrības ilgtspēju. Nu tā es esmu to izpratis, izjūtis, ja daudzu gadu laikā, principā, kā tas transformējas šobrīd. Nu, šeit arī ļoti vienkārši, te ir tāds atkal, kā akcionāri, vai akcionāri tikai sēž un skatās, ja, un valda un padoma tur dara, un viņi saņem dividendes. Nu, nē, tas mainās arī tas, kad arī no akcionāriem šobrīd, ja, tiek sagaidīta tā iesaista. Nu, te ir ties viens piemērs, kā, nu, tātad ar šī pašām gaidu vēstulēm, ja. Vai tā ir labā prakse, ka gaidu vēstuli akcionārs palūdz, lai pašai valdei uzrakstīt, ja, un, nu, jūs uzrakstiet tur tā, un mēs paskatīsimies, izlabosim komats, ja, un dosim, tā nav, bet tas arī mainās, ja, tagad ir reāli šī te, manuprāt, ir jau daudzas kvalitatīvas, vai ne, Andri, ir kvalitatīvas, ir mazāk kvalitatīvas, un ir nokopētās gaidu vēstules, ja, mēs, Un nav, ja? Ir tādas, kur vienkārši tehniski saliek kopā un vispārējais, varbūt kāds ir ChatGPT paprasījis, kas arī nav slikti pats par sevi, ja? Jo tas ir tieši nu, tīri vidēja līmeņa, nu tāds nu, izglītots no vienas puses pasaulē, viss gudrākais mašīna, no otras puses vidēji inteliģenti, ja? Jo viņi visu vienkārši vidēji visu izdara. Ja? Tāpēc, ja? Lūk, nu, tā kā arī šī... Nu, skaistā mašīna, viņi arī nevar to gaidu vēstuli uztaisīt, ja? Jo tur viņi skatās tikai vēsturiski, ja? Bet ir jābūt nākotnes redzējumam, un to tagad var un varēs tikai cilvēks izdarīt. Nu, lūk, nu, tāpēc tā labā korporatīvā pārvaldība, tā arī ir gan tehniska lieta, gan praktiska lieta, bet arī vizionāriska lieta. Lūk, un man tiešām patīk tas ilgtermiņa vērtības pieaugums. Es domāju, tas ir ļoti veiksmīga definīcija – ilgtermiņa vērtība. Lūk, jā, nu, šeit arī ir ļoti daudz līdzautori, vai tik ne visi no korporatīvās pārvaldības konsultatīvās padomas, tās labas korporatīvās pārvaldības ieteikumiem uzņēmumiem Latvijā. Tas ir foršākais Baltijas valstīs šobrīd nu, rekomendāciju kopums, kas ir apkopots gan par korporatīvo pārvaldību, gan, es teiktu, arī par ilgtspēju, kas ir pieejams. Es domāju, daudz ir lasījuši, bet nu, es tā varbūt tā nošakošu, cik tad principi tur mums ir apmēram aprakstīti. Nu, tā.
17. Pareizā atbilde, 10 punkti Latvijas Bankas vadības pārstāvjiem. Ja? Līdz ar to, nu redz, 17. Un viņi ceļo gan to, kā valde, padome, akcionāri savstarpēji sadarbojas, bet neiejaucoties viens otra bāzes kompetencēs. Ārējais audits, iekšējais audits, viņu sadarbība, kā top stratēģijas, vidēja termiņa, ilgtermiņa. Ja? Viss tas, nu, šis te gan atklātība ja? Un citi jautājumi. Nu, visi autoru kolektīvs centās ļoti ja, likt strukturēti pa principiem. Un, ja, un principā tur var joprojām ieskatīties ja, un katru reizi kaut ko jaunu izlasīt. Tāpēc arī cienījamiem skatītājiem, Es aicinātu nu, iegūglēt, ja šo dokumentu nav vēl redzējuši, ja, tā ir laba lasāmviela. Nu, jā, man bija to gods to Eiropas Savienības taksonomiju vai ne, palīdzēt ieviest. Es atzīšos, ka tikai nu, projekta 4. Mēnesī es pats biju izlasījis līdz galam to dokumentu, ja, jo tā ir nu, ļoti iemidzinoša lasāmviela ja, Eiropas Savienības taksonomija. Bet ziniet, bet šitais te, tas ir labāks materiāls, ja, viņš dod nu, iedvesmu, manuprāt, ejot katram principam cauri, ja, tāpēc to es gribēju tā jums iedvesmot paskatīties, un vēl, nu, vēl uzņēmumu, ko es novēroju, ja, jā, ir šīs te, ir ANO, vai ne, vadlīnijas, mēs visi zinām tos smukos kvadrātiņus ar cipariem un tā tālāk, tas ir ANO klimata mērķi, vai ne, ļoti daudzi uzņēmumi tos ir ņēmuši kā bāzes bāzi attiecībā par to, nu, par savu vides un klimata atbildību un tā tālāk, ja, un tas ir viss ļoti labi un okei. Okay. Bet ko mēs arī tagad pēdējā laikā, ja mums bija gan pagājušu nedēļu tehniskajā universitātē diskusija, gan bija fantastisku stakeholder pasākumu Rīgas ūdens uztaisījis, vai ne? Un pārējais, tas, kas atkal šobrīd, vai tiešām mēs to nu, arī vides un klimata mērķus izpildam tikai ar to, ar tiem ANO principiem, ja? Redz, tā transformācija, ko mēs jūtam, ka tas, nu, saprot, tas ESG, tas E, S un tie G burti un arī pārvaldība zem G, viņi visi tā kā, saprot, tā kā pārklājas, ja? Nav vienam principam, vienai aktivitātei, vienai stratēģijai tāda sava teritorija, ja? Tā ir vide, vai ne? Un te būs tikai sociālie un darbinieki jautājumi un te kaut kur ir tā pārvaldība. Tas, kā es esmu izjūtis un kopā ar uzņēmējiem strādājot, ka tie visi trīs apļi, viņi viens otru krusto. Tāpēc, ja runājot par uzņēmumu vidēja termiņa, ilgtermiņa stratēģijām, pārvaldības mērķu integrācija ja, un arī sociālo mērķu integrācija šajā te ilgtspējas konceptā, nu, tas ir tas, ja, kādā veidā uzņēmums, es domāju, nu, šobrīd ejot laikam līdzi, var veidot savu konkurētspēju, savu unikālo vietu tirgu un pats apzināties, ja, kā kļūt laimīgam. Jo, ja uzņēmums kolēģi pats jau nav aktīvs un laimīgs un uz ideju virzīts, neviens Viens no malas, manuprāt, tu tur tā īpaši nepalīdzēs. Ja? Bet nu, korporatīvās pārvaldības principi var palīdzēt. Lūk, nu tā. Jā, nu šeit es iešu drusk tālāk. Šitais arī, protams, mīļš slaids ja, juristiem, kas tik nav vajadzīgs uzņēmumā attiecībā uz politikām, procedūrām un tā tālāk. Un daudzi jau no jums, bet redz, tas, nu, tas ilgtspējas ziņojums un ESG un vispārējais viņš ar vien vairāk ir augstāk pacēlies, ja, stājos, jo tas ir principu līmeņu dokuments. Un es šitais man patīk kā juristam, vai ne? Redz, nu, ļoti reizēm uzņēmumu, ja, veido, kas ir garākie dokumenti, vai ne? Tur pastāties trešajā līņa instrukcijas, noteikumu apraksti, procesu apraksti, bet kas ir ļoti svarīgi, ja? No kuras, nu, kas ir mūsu valsts pamata dokuments, vai ne? Tā ir satversme, ja? Tie ir, tā teikt, konstitucionālā ranga principi, viņi ir augstāki, vai ne? Par
pat par politiku līmeni un noteikti par instrukciju līmeni. Un tā arī uzņēmumā, varbūt veidojot savu korporatīvo pārvaldības ieteiktu, un uzņēmumos tas reizēm īsti tā, nu, to tā uzreiz neuztver, ja? Jo tā instrukcija varbūt reizēm ir, nu, tā kā saprot, tā kā tāds, nu, galvenais dokuments. Bet, kolēģi, tas tā nav, un tā tam arī nevajadzētu būt labā korporatīvajā pārvaldībā. Instrukcijas un arī politikas, ja, viņas visas ir pakļautas principu vērtējumam. Un līdz ar to viņas ir jābūt dzīviem dokumentiem, viņiem ir jābūt, kas regulāri tiek pārskatīts šo principu gaismā. Un, kolēģi, mēs nu pat kā konstatējām, ka principi arī mainās drusku un transformējas, un tas ietvers transformējas. Tāpēc tā uzņēmuma visiem tiem pakārtotajiem normatīvajiem aktiem kā dzīvam regulējumam tam būtu jāsako. Šito slaidu es tiešām gribēju parādīt, jo tas, lai cik viņš vienkāršs būtu, nereti ir tā, kad, saprotiet, ko es vēl reizēm klientiem saku, nu reizēm, protams, ir tās obligātās instrukcijas vai ko, Bet, ziniet, ja cilvēki viņas nepieņem, ja viņas ir radītas, saucamā, atvilknes instrukcija vai kas, ziniet, ko labāk viņu tad nerakstīt vispār, ja? Jo tas uzņēmuma un uzņēmuma vadībai, protams, instrukcijas un atbilstības sistēma un politika no vienas puses, viņa ir integrāli svarīga uzņēmuma vadībai, kāpēc? Lai deleģētu atbildību. Pareizi, nu, no vienas puses, lai, jo citādāk sanāk, ka valde ir pa pilnīgi visu atbildību, bet tomēr nododot tālāk šo regulējumu, sakārtojot visu, tā ir gan atbildības deleģēšana, bet tajā patā laikā tā ir iesaiste, vai ne, uzņēmuma ilgtspējīgā darbībā. Nu, lūk, šito kaskādi es gribēju arī uzlikt un parādīt un mazliet par viņu parunāt. Lūk, nu, jā, te ir, es vēl, tiksim tā, ko es gribu parādīt ar šitiem abiem slaidiem, ja? Kad arī no regulējuma viedokļa ir jau diezgan neatgriezeniski notikusi šī pārmaiņa. ESG un ilgtspēja vairs nav tikai un vienīgi, nu, moderns teiciens. Jau ir izstrādāta visa regulatīvā infrastruktūra, ja? No taksonomijas, kas ir cieši saistīta ar informācijas atklāšanu, ar instrumentiem, kā tas tiks ieviest, ar reitingiem un tā tālāk, ja, ziņošanas standartiem. Principā, kolēģi, jūs visi katrs viens uzņēmumos gatavojat gada pārskatus, tā jau ir, nu, pilnīgi loģiska lieta. Jā, pēc 3-5 gadiem, es domāju, gandrīz katrs uzņēmums gatavos ilgtspējas pārskatu kā gada pārskata sastāvdaļu, tas tiks attiecīgi arī revidēts, tas tiks attiecīgi, nu, pārbaudīts, tāpēc tā izmaiņa ir faktiski notikusi neatgriezeniski šobrīd, nu, protams, cik mēs to kā cilvēki varam konstatēt, ja? Un līdz ar to uzņēmumi, kuri iet tam līdzi, ja, arī nodrošina sava uzņēmuma konkurētspēju tirgu. Teiksim, šie vides mērķi, ja, tie ir šie 1, 2, 3, 4, 5, 6, tie ir tie vides mērķi, ko taksonomija ļoti konkrēti definē. Un arī domājot par jūsu uzņēmuma, nu, vidēji termiņa, ilgtermiņa stratēģijām, es ieteiktu, nu, gan tīri tehniski, gan praktiski, gan ar domu, kad, nu, attiecībā uz finansējumu piesaisti vēlāk, gan par jūsu tehnoloģiju transformācijām, atrast sevi, savu uzņēmumu šajos 6 mērķos, ja, jo gan klimata pārmaiņas, gan aprites ekonomika un tā tālāk, ja, katrs var atrast savā stratēģijā nepieciešamo, kā saka, bāzi, ja, lai atbilstu šim te, un tas principā nodrošinās to atbilstību, un tas jums tik tiešām, kolēģi, palīdzēs, ja, un tie ir ļoti konkrēti jau definēti šie te mērķi. Eiropas Savienībā mazliet grūtāk ir gājis ar to nodefinēt, kas īsti ir social, vai ne, un kas ir G, bet uz to iet.
vides mērķi šobrīd ir visvairāk definēti. Tas ir tajā ļoti iemidzinošajā dokumentā. Ja? Tie, tas ir tur arī viss, bet tur ir vēl ļoti daudz dokumentu, kas arī ir tikpat labi ietekme uz, uz miegu. Ir, ja? Bet, no otras puses, ja, mēs esam arī tie, kas, tātad, ko es gribu šodien pateikt, ir korporatīvās pārvaldības balva un pasākums. Korporatīvā pārvaldība ir tikpat integrēta un tikpat saistīta ar vides mērķiem, ja, kā, nu, kā vispārējais, ja nav tikai kaut kādi vides mērķi. Kā tad viņus realizēsim, ja ne caur labu pārvaldību? Un kā mēs ziņosim, ja ne uzņēmums jau būs gatavs, ja mērīt, uzraudzīt? Ja jūs redzat, ka ļoti daudz no klātesošajiem jau 2025. Gadā būs jāziņo ja, un jāgatavo šie pārskati. Nu, o, kā tagad aizgāja? Tas bija ātrāk, kā es biju domājis, pat, ja, bet, nu, bet tas bija signāls, ka man 5 minūtēs jātiek galā ar lielāko daļu. Lūk, kas, ko es ir daži akcenti? Dubultais novērtējums, arī tas ir principā ļoti jauns koncepts no vienas puses, bet tas iet kopā ar to, vai ne? Tas iet kopā ar to domāšanu, ka mēs vērtējam ne tikai ietekmi uz finanšu rezultātiem, bet arī ietekmes būtiskumu uz vidi. Lūk, atkal, transformatīva izmaiņa, ja, kuriem mums ir, nu, jā, savā ziņā jāpielāgojas un jābūt gataviem tam. Te ir ilgspējas ziņošanas sagatavošanās soļi, te tādi vispārīgi, bet tajā nu, taksonomijas ieviešanas projektā ir uztaisīta, mēs esam tādi, kad mēs viņu saucam pa čūsku, ja, uztaisījuši, tur ir tādi, tur ir 25 soļi, nu, lai būtu vēl interesantāk, ja, bet viņi tā pa detaļām, varbūt pēc tam mēs varam ielikt to linku, ja, un milzīgs paldies Latvijas Bankai par jūsu ieguldījumu tajā taksonomijas darbā, ja, jo tas ir fundamentāli svarīgs, nu, zin kā, ieviešot visu to koncepciju mūsu finanšu sektorā un ne tikai, ja. Lūk, nu jā, tā, kad es šito direktīvu saku, tad visi domā, vai uz tehnisko apskatu ir bijuši vai ne, CSDDD direktīva, ja. Šī attieksies uz netik daudz uzņēmumiem Latvijā, varbūt 3-4, bet ziniet, kungi un dāmas, viņi attieksies principā uz ļoti daudziem caur to, ka piegādes ķēdes ir jāmēr, kas ir lielākais izaicinājums, jo tie ir apakšuzņēmēji un citi iesaistītie, tāpēc, lūk, arī tas regulējums būs tieši saistīts, ja, ar vairāk, nu, no jūsu darbības. Nu, jā, arī domājies, pat, ne, es tikai saku, Pat mūsu advokātu birojas, pat mēs jau taisam otro gadu jau ilgspējas ziņām. Iedomājies, nu, arī kas to būtu domājis un cenšamies viņu pēc zem CSRD un ISRS, kā nu to, kurš, zin, ka pat ofisa cilvēki var kaut ko tur izdomāt. Ja? Nu, labi, tas tā. Bet interesanta pieredze. Un gribēju noslēgt varbūt ar šīm te iespējām, jo, kolēģi, tas ir ne tikai jūsu biznesam ļoti svarīgi, bet arī tas paver iespēju uz kapitālu. Gan bankas, ja, gan ieguldījumu fondi, gan investori, privātie un institucionālie, šis apzināšanās līmenis fundamentāli pieaug. Ja. Tāpēc parādās arī šīs te iespējas. Un es domāju, ka šeit iet runa gan par obligācijām, zilām, zaļām un tā tālāk. Ja. Tas, un arī es ļoti ceru, ka mēs sagaidīsim ilgtspējīgu IPO. Nevis tikai tāpēc, ka gribās viņu sagaidīt, bet tāpēc, ka tā ir iespēja. Ja? Tā ir iespēja uzņēmumam piesaistīt ārējo finansējumu, investoru uzticības finansējumu ilgtspējas mērķu realizācijai. Šeit ir, jā, kur mums ir Agnese, paldies par to, nu, Kristaps, jā, par jūsu tiešām līderību, re, kur viņas tā, par smilškasti, vai ne? Tas ir fundamentāls darbs, jā, vērtspapīru smilškaste. Jau iepriekš es zināju no galvas tos 5, kas jau bija izgājuši, bet tagad jau uz abu roku pirkstiem jau drīz pietrūks, jā, cik jau ir, nu, izgājuši, jā, šim te procesam cauri.
Un, kolēģi, tas nav tikai pašvaldību un valsts kapitāla sabiedrību smilškasa. Tas ir, principā, ir iespēja katram vienam uzņēmumam, kurš nopietni apsver nu, integrāciju kapitāla tirgos vai caur obligācijām, ja, vai caur akcijām piedalīties. Tur augstākās raudzes uzmanība, speciālistu attieksme un visu. Un es domāju, tas ir daudziem, es jau redzu arī absolventus, ja, un aicinu integrēties un iet uz to. Ja. Tā kā, protams, nu, saudzējiet resursu, ja, gan arī drusku, bet milzīgs paldies, ka jūs to darat. Ja. Tas ir, nu, es tiešām gribu pateikt to atzinību atvērtībai, ja, gatavībai komunicēt ar tirgu, ar sektoru un to iedrošinājumu. Bez tā mums nebūtu jau tie panākumi, kas ir bijuši, un arī, bet mēs esam gatavi tādam milzīgam izrāvienam, tagad tas tā starp mums runājot, ja, kas saka, bet tas ir, vispirms ir jāveido bāze, un tad uz tās var notikt izrāviens. Jā, te ir dažādi vērtspapīra veidi, ko var pēc tam paskatīties, prezentācija būs pieejama. Katrā ziņā iespējas kolēģi ir un būs. Jo jūsu uzņēmumi būs aktīvāki, jo viņi būs ātrāk vai priekšlaicīgi jau nosacīti sagatavojušies, jo vairāk iespējas parādīsies. Gan fondu līmenī un viss pārējais. Ko es gribēju vēl noslēgt par to personālu iesaisti pie es? Ļoti, ļoti būtisks. Tur es ieliku arī kaut kur ir jau tā centrālā frāze, ja, ka nedrīkst radīt situāciju, kurā dokumenti tiek radīšanas pēc, tad labāk tos vispār negatavot, ja, jo tos tāpat neievēros. Bet tas ir tik patiesi, ja, tik reāli. Cilvēku iesaisti un ties visu, ko jūs darat, iesaistot savus darbiniekus gan stratēģiju izstrādē, ideju vētrās, Tas nav absolūti zemē nomests laiks, tas ir gluži otrādi, tās ir tās zelta stundas, kuras it kā jā, viņi saka, a jā, man bija jādara tas ABC, šodien pasākums, mēs te stratēģi domājam, bet tā ir tā zelta diena, kas jums pēc tam nāks atpakaļ. Ja? Arī akciju opciju regulējums ir būtiski uzlabojies. Ja tagad ir visādas iespējas, neviens, manuprāt, veiksmīgs IPO nenotiks Latvijā bez kvalitatīvas akciju opciju programmas. Zem, pēc tā, bez tās līdzība pašnieka domāšanas, ja, tas ir iesaistīt sabiedrību biznesā. Nevis, lai viņu nauda, kā saka, žāvējas un samazina savu vērtību, nu, sēžot tikai un vienīgi pieprasījumu noguldījumu kontos, ja. Lai varbūt cik cienījumājumi bankām, varbūt tas arī nepatiktu reizēm, jā, bet tagad jau bankas arī maksā procents un arī iet laikam līdzi. Viss jau, zini, kā transformējas atbilstošu situācijai, bet tomēr, ja, līdzīpašnieks biznesā, tas ir pavisam cits noskaņojums, ja, kā tikai un vienīgi nu, pakalpojums saņēmējs vai pakalpojums niedzējs. Nu, gribēju noslēgt ar to, ka Ilgtspēja ir uz palikšanu, arvien vairāk būs iespējas, arvien vairāk jūsu klientu un piegādātāji pētīs piegādas ķēdes un nekur mūsu biznesi no tā neliksies. Un ja mēs nebūsim ilgtspējīgi, tad būs grūtības piesaistīt gan finansējumu, gan klientus, gan biznesu. Nu tā, nu, paldies par jūsu uzmanību, paldies par jūsu iesaisti, paldies par jūsu gatavību un pasvinēsim šobrīd svētkus, jo ir daudz, kas labs izdarīts, daudz, kas labs vēl jāizdara. Brīnišķīga audience. Paldies.